teātra māksla, tā ir mirkļa māksla, tā ir gaistoša māksla. Nekad nebūs divas vienādas izrādes, lai arī cik tā strikti būtu nostrādāta tā izrāde. Nemūžam nebūs divas vienādas izrādes. Ir kaut kāds līmenis, ja. Tur, kā viņš tur grozās. Un, ko es gribēju teikt, ja šo izrādi nenofilmē vai nenofiksē tādā veidā, tad, teiksim, nākamās tās paudzes un nākamie skatītāji, kas izaug, viņi jau, viņi vienkārši nezina, kāda viņa bija, kas tur bija, par ko tur tā jūsmoja, par ko tur viss ir tikai skatītāju atmiņās. Un pirms es atnācu uz Liepājas teātri, es jaunatnes teātrī spēlēju, jau laikam teicu, bija tāda izrāde Jaunaudze, kuru taisīja Lūcis, slavens režisors, un viņš ļoti interesanti arī strādāja, un mums tur bija tāds skolnieku skats, un es tur varēju, kā saka, piedalīties, un tas bija ļoti interesanti. Un es nospēlēju arī televīzijas izrādē Gaišzilais un sārtais Blūmīti. Tā ir viena no galvenām lomām, un pretī man spēlēja, vai es viņai spēlēju pretī, Singajevskai, Verai Singajevskai. Un, vispār tas bija laikam ļoti interesants un tāds uzvedums, un tā bija tiešraide. Vispār tajā laikā tāda ieraksta televīzijā nebija. Un pats interesantāk, ka es vēl, teiksim, filmēja, operators filmēja atsevišķus tādus skatus, un mēs spēlējam tiešraidē, un iet gaisā viss, un uzreiz mēs apstājamies un laiž iekšā šos filmu kadrus, kas ir nofilmēti. Es teikšu, tas ļoti interesanti. Un pēc tam atkal, kā tas ir izgājis, mums ir zīme, un mēs varam spēlēt tālāk. Tā kādreiz, notika šī tiešraide. Tiešraides vēl notika, man liekas, arī tad, kad Trīsgraša operu mēs televīzijā spēlējām, arī bija tiešraide. Un man ļoti žēl, ka šī izrāde, šī Irmgardas Mitrevicas izrāde nav ierakstīta. Jo tā bija, man liekas, ļoti, tāda tiešām unikāli, interesanta, skaudra un neparasta izrāde. Un viņa bija nostrādāta perfekti. Tāpat arī Mitrevicas izrāde, piemēram, ar ko viņa tā kā debitēja, kā režisore, Aburtais loks, Upīša Aburtais loks, kur visas dekorācijas bija baltas, un arī tērpi mums bija balti, gaiši. Un vispār ļoti interesanti. Un, protams, viņa arī bija nostrādāta izrāde. Nekā mēs viņu vairs nevaram redzēt. To var tikai kāds, kā saka, laika biedrs, kas to ir redzējis un varbūt lasot kritikas un tā. Ko es gribēju vēl piebilst? Es biju ļoti laimīga, ka pēc šīs Gaišzilā un sārtā izrādes, televīzijas uzveduma izrādes, bija arī ļoti tāda pozitīva kritika. Toreiz Padomu jaunatnē, ja es nemaldos. Tā bija, un tas tā varbūt kaut kur sildīja un kaut kādas cerības, ka es kaut ko arī varētu izdarīt un kaut ko es varētu nospēlēt, jo tā bija liela loma, traģiska loma. Un, un tad es vēl gribētu parunāt par tiem sadzīves apstākļiem. Es jau teicu, es varēju jau 57. gada beigās nākt uz Liepāju, bet dzīvot. Kur tu dzīvosi? Tie sadzīves apstākļi un tie dzīvokļa apstākļi laikam bija ļoti
Nu, drausmīgi varētu pat teikt. Un tā es arī, jā. Es tomēr teicu, ka tie nav nekādi šķēršļi, kur dzīvot. Un tiešām ar draugu palīdzību un tā es īrēju istabiņu pretī Zilam brīnumam. Protams, tur arī ūdens bija jāienes no ārā, no pumpas, kā Liepājās saka. Nu, kā tad tā pumpa tur? Jā, tas bija tas pumps, ko uz ielas. Ūdens bija jāienes iekšā, nebija arī toaleti, bija kaut kur laikam pat tā īsti, jo tam nepievērs uzmanību, bija iekšā, bet nu tādā koridorī. Un nebija nekādas ne vannas istabas, ne kaut kas tāds tam līdzīgs, jā. Un tā tas turpinājās vēl ilgi. Pēc tam es dabūju tādu 5. gada ielā 2 istabas, un tur tāpat. Tur ūdens bija jānes 2. stāvā pa tādām stāvām, kāpnēm, un tā pumpa bija pretī uz ielas, jā. Un Liepāja saka pumpā. Un bija arī tādi, kad vai nekad tas nedarbojās, un gandrīz jāiet bija līdz stacijai, 5. gada iela, un kur ir baseina iela. No turienes vajadzēja nest ūdeni ar spaini ziemā, arī tai 30 grādu salā. Un arī tad, ja tu tai ziemā bija tās 10 dienas tai izbraukumā vai vēl vairāk, un tu atbrauc mājās, nu ja tev tas ūdens bija palicis kaut kur tai spainītī, jā, viņš bija sasalis. Un mēs lūdzām kaimiņiem iekurināt. Malka bija uznesta, lūdzām kaimiņiem izkurināt. Mēs tad un tad atstājām atslēgas, visu kaimiņiem izkurināja to krāsni. Bet ja tu 3 naktī pārbrauc mājās, vienalga, viss vēl ir augsts. Un jā, un mēs braucām izbraukumos arī ar tādiem autobusiem, vajadzēja saģērbt visu, ko vien var, kājās, mugurā, un, protams, ne to labāko, jo nu, tur tas bija diezgan, zināt, tas komforts bija diezgan bēdīgs. Un, lai mēs nenosaltu tajā autobusā, bet vecākie kolēģi man teica, nu, ko tu uztraucies? Tas taču vēl viss ir labi. Var tak saģērbt, sasekt vai vēl kaut ko, jā? Jo mēs esam braukuši arī tai 20 grādu salā smagā automašīnā. Un kam tur ir deguns nosalis un kam tur pilnīgi visa bārda bijusi balta, jā? Un jūs saprotat, kāpēc es to stāstu? Tas netraucēja spēlēt vakarā. Nu, ja tu galīgi slims biji, jā, tad tā varbūt tu nevarēji, vai ne? Bet tas netraucēja, tas nekavēja. Šodien varbūt es domāju, ka pateikt, nē, tādos apstākļos mēs nedzīvojam. Un tādos apstākļos mēs nestrādājam. Un es eju vai uz Rīgu, vai meklēju vēl kaut kādu, vai kaut kur, jā. Bet, nu, tādi tie apstākļi bija, tie bija diezgan traģiski. Varu teikt, mēs spēlējām arī nu, tādos pavisam, šodien tur vairs neviena izrāda nenotiek, ja kaut kādos kultūras šķūnīšos, ja tā var teikt, pavisam mazās vietās, bet cilvēku publika nāca, bija pieprasījums, un mēs, nu, teātris, kā saka, brauca. Un, piemēram, tā kā aizputē, kā šodien atceros, man tādu plānu, gaiša, dzeltena, vasaras kleitiņu un it nekas, un es tā sēžu tā kā uz tādu pakalniņu, bet ārā ir 30 grādi sals un putenis, un tas sniegs putinās iekšā, un man jāskatās, ka tā kleitiņa jau nepaliek jau slapja pilnīgi, jau ar kaut kādu, jā, kad sazin, ko vēl domās, jā. Nu, bet tas, nu, nekā nevar darīt, tev tur jāsēž, tu varbūt pagrozies mazliet savādāk, tā mizanscēna uzstādīt, un tā situācija, un tu pat iedomāties nevar, ka tu tur sēdēs, un tev tur putinās virsū.
Un arī tie augstumgrādi kādreiz, neskatoties ne uz ko, publika zālē sēž satinusies ar mēteļiem un visādi, un viņi tur sēž un tu spēlē tā. Un vēl, piemēram, tualetes jautājums. Man liekas, ka tā bija tāpat, tas bija tas pats Aizputs kultūras nams. Ir ārā 30 grādi sals, turpat ir kā saka, tā skatuve, un tur ir smagā dekorācijas mašīna, ja, kas ir piebraukusi un tā. Un tualete ir aizsalusi un aizslēgta, un vispār nav ko domāt, ja. Un ko nu tu darīsi, ja tev ir kaut kāda, nu neko, jāiet, kā pārā uz tās mašīnas vai kaut kur, un jāatšķirā uz ielas. Aizputs centrā, ja? Un tāds gadījums, to es tā ļoti spilgti atceros, kā tā, jo tā, kā saka, bet tādi gadījumi un tādi tie apstākļi, tie sadzīves apstākļi, tādi ir jo bieži. Un nevienreiz vien, un nevienā vietā vien tā Aizputā, tik man tā atmiņā vairāk, ja. Un tāda varbūt, ka pēc kādiem 10-12 gadiem nostrādātiem Liepājā, visi jau mainījās, arī tiem pārējiem, kas pienāca, ja. Tā tualete bija varbūt jāiet pāri pagalmam, kaut kādā sētā tur. Es zinu, ka man kolēģi izbīna, viņi saka, kas tad tev taču viņa tā mājā, tā 5. gada ielā ir, koridorā, ārpus, protams, tā dzīvokļi, vai ne? Bet tas ir koridorā tur, un viņi saka, man ir jāsavelk kājās un jāuzvelk mugurā viss, lai es varētu, citreiz ir slapš, citreiz ir sniegs, citreiz lietus līst, lai tu varētu tur līdz tai vietai aiziet. Un tad, kad es saku, pēc kādiem 12 gadiem mēs samainījām tos dzīvokļus, tā sanāca, ja, un varējām izmainīt, un Jāņa ielā, 3. stāvā, tualeti iekšā, vannas istaba, viņas gan bija apvienotas, bet tas bija kaut kāds tāds, un 2 istabiņas, jā, un, protams, maziņas un tā tālāk, bet saule un viss, un var jau kaut ko, normāli tu vari atbraukt mājās pēc izbraukuma, pēc tām dienām, un tev ir silts. Tev nav jādomā, ka tev būs kaut kas sasalis, ka tev jāiet vesels kvartāls, gan no 5. gada ielas, gandrīz līdz stacijai un arī tur vēl netek tas ūdens spainīt, jo aizsalis. Laikam tie pumpji, ja, ar ko pumpē, es nezinu, tagad viens otrs vēl ir kaut kur Liepājā redzams uz ielām. Bet visās tajās mājās nebija ūdens un bija jānes. Un tas, nebūtu, es nevaru iedomāties šodien, ja, ka kaut kas tāds varētu būt, bet tas laikam nebija nekāds šķērslis, ne man, ne teiksim, Īzai, jo viņai arī bija tie apstākļi tādi, kā mums visiem. Nedz arī varbūt vēl kādam, kas nāca pēc mums teātrī, un viņš varbūt neizturēja arī, un varbūt aizgāja, arī šo apstākļu dēļ aizgāja no teātra. Bet, mēs turējāmies, un man liekas arī tiem veciem, ja, kam bija krāsnes apkur, tiem aktieriem, ja, tas nebija nekas spošs, vai ne? Bet neskatoties uz šiem sadzīves apstākļiem, briesmīgiem, es teikšu tomēr, ja, māksliniekam, mēs turējāmies, mēs gribējām spēlēt, un tiešām, ja kāds kaut ko pačīkstē vai pavaidēja, jā, vecie teica, ko? Mēs esam izturējuši, mēs esam braukuši ar smago mašīnu, bārdas ir sasalušas un deguni ir nosaluši, bet mēs arī, jā. Un redzat, te ir... Laikam savādāk nevar. Laikam tā ir vajadzība spēlēt, izteikties. Tā.
Tā par izrādēm es laikam pagājušreiz jau stāstīju. Es gribētu teikt, ir tādas izrādes, ko tu atceries, ja? Un ir tādas, ko tu pilnīgi aizmirsti. Tai sākumā, pašā sākumā, jauna meitene, es pilnīgi saprotu, pēc visa ārējā un pēc visa, ja? Es spēlēju, un man deva tādas, ja? Padomju meitenes. Padomju oriģināli lugas, kas toreiz bija. Ļoti tāds interesants variants bija Elmārs Ansons. Viņš bija kaut kur, viņš nebija liepainieks gluži, kas viņš bija kaut kur no tās apkārtnes, ja, turpat, jā, dzimis audzis. Un, kā saka, savējais viņš bija. Un viņš iesāk, jā, bija tāda izrāde Sezonas raganiņa. Tā bija viņa debija, es saprotu. Un man arī tur bija laime spēlēt, un Tānu loma man patika, ja tā bija Ingu, un es vēl atceros ar to vārdu, ja. Un tur tāda mīlestība, mīlestības sāpes sanāca, ja. Un atnāk, bija tāds pāris viesturs un Ingūna, un pēkšņi uzrodās no pilsētas, ja, Sezonas raganiņa. No Rīgas viņi ierodas, ja, tur un izjauc šo mīlestību. Tādi, ja. Un tā bija, un viņa gāja ārkārtīgi lieliem panākumiem. Tad vēl bija Rīgas zēnu mīlestība, kur jau Mitrēvics sāk strādāt, ja. Tā arī gāja ar lieliem panākumiem. Arī Ansona luga. Viņam tur bija vēlrāks, bet taisni šajā, un tad vēl bija pieminekļi Metis saucās, un vēlāk viņu pārtaisīja ar citu nosaukumu Dzērvis atlido. Un es ielecu, sākumā Jasliņa Irēna spēlē, un es ielecu, tā arī galvenā loma bija, 3 cēlienus, gandrīz tu nenoeji no skatuves, bet tās visas ir tādas, kā saka, padomju lugas, laikmetīgas, it kā cita pa citu bija labākas, tā. Bet es vienmēr, kā saka, esmu vēlējusies spēlēt kaut ko klasikā. Man likās, ka tas ir kaut kas, ka tas ir, ka tam ir lielāka vērtība. Kolumba mazdēli. Mēs bijām, man liekas, paši pirmie, kas uzved arī Kolumba mazdēls Skujiņa. Toreiz bija iznācis romāns un man liekas, ka mēs bijām pirmie Liepājas teātris. Liepājas teātris ļoti bieži ir pirmais, ja. Viņš varbūt atklāja mazo zāli Liepāte pie teātra, vai viņš tur kaut ko tā un vēl, bet to tā kaut kā grib aizmirst vienmēr, jo Rīga ir Rīga, tur neko nevar darīt, bet mēs arī turamies, man ir jāsaka, mēs arī nepadodamies. To vienkārši tā negribu atcerēties, vai gribu vienkārši aizmirst. Kolumba mazdēlos es īsti spēlēju vienu no Dvīņu māsām, un es teikšu, tas bija interesants laiks, jā, un tad vēl bija tāda Ozoliņa dramaturģe. Un pats gal, kas gāja ar milzīgiem panākumiem, bija Antona mums jāšķirās. Ilmer, kā viņai vārds, es momentā aizmirs, jā, bet uzvārds Ilmer, jā. Un tas tur arī gāja vairāk, laikam tā kā 100 izrādes. Mēs braucām 18 dienas, 12 dienas, 10 dienas un braucām visu vasaru tā jau kā. Tur bija tāda epizode, ka es stāvu manekeni uz tādu lielu podestu modesnamā notika viss tā darbība. Stāvu manekeni un ir situācija tāda, ka es nostājos starp tiem manekeniem un sastingus stāvu. Ārkārtīgi lielu tādu laiku, kas man vēl teica, nē, es jūs atceros no tā, kā jūs varējāt nostāvēt, ja. Tādā, jā, kad sastingus un pilnīgi nevar atšķirt, jā, kurš tur ir kas, jā, tā. Un uz skatuves iet tāds liels dialogs. Man liekas, tās visas bija tādas, bet es ilgu lomas un skaistas lomas, es nevaru teikt neko.
Bet man gribējās klasiku, un tāpēc es biju ārkārtīgi laimīga, ārkārtīgi priecīga par to Raini, ja, Mīl stiprāk par nāvi iestudēja režisors Werners par mājas lomu, vai tā bija Vizbulīte. Un nekas jau it kā tāds vairāk, tāds īpašs man no tā Raiņa nav ticis. Un tāpat arī par Blaumanu un Šekspīrs, cik nu ir, ja. Es tiešām par visām tām, to var saukt tikai par klasiku, vai ne? Par šo materiālu, man liekas, ka tas kaut kur, vairāk tā, varbūt attīst cilvēku, aktieri. Es atnācu tad, kad svinēja teātris ar Ugunu nakti 50 gadu jubileju. Un, šogad, jā, mēs nosvinējām, iepriekšējā gadā faktiski laikam. Jā, bet tas bija 58. gadā, iznāca tā, ka teātris nevarēja svinēt savu jubileju tai 57. gadā. Viņš svinēja 58. gadā, man liekas, vai kaut kādā 16. vai kādā janvārī pat pilnīgi man ir, jā, ar Uguni un nakti, un es arī tajā izrādē piedalījos tautā. No orķestra bedres es sauc vai mūsu mīļie. vai mūsu mīļie. Un tādās, kā saka, masu skatos, jā. Un es biju ļoti laimīga, un es nekad nevarēju iedomāties, zinat, kā man tas likās milzīgi tālu, ka teātris svinēs. Kas būs tad, kad teātris svinēs 100. jubileju? Un viņa ir nosvinēta, un tie 50 gadi ir pagājuši. Vienkārši laiks iet, nekas nestāv uz vietas. Toreiz pie Uguns un nakts, strādāja ārkārtīgi. Tā, man liekas, nekad nav strādāts. Un tā līdz tam laikam arī nebija strādāts. Mums bija 5 ģenerāli mēģinājumi. Nekad Lugām izrādēm ir 3 ģenerāli mēģinājumi. Un varbūt tur vēl kaut kā, ja, tas nozīmē Un mēs strādājām no 10:00 no rīta līdz 10:00 vakarā. Neizejot no teātra. Tagad tas pirmais notika, visi, kāds tur var sabalansēties tā un noģērbties un iziet laukā varbūt atgrimmēties, jo viss notika pilnos grimos un gaismās, un iziet ārā un varbūt tur paēst vai iēst kaut ko, vai kā, kurš to ir, bet tām lielām lomām, tur nebija nekādas jēgas, kā tev tur spīdola atgrimēsies, un viņai, tur nesanāk, un neviens nezināja, cik ilgi kā, ja? Es nepārspīlēju it neko. No 10, citreiz mēs 12 naktī bijām mājās. Un tad izdomāju, ka no jūras, no toreizējā restorāna, ja, mums piegādāja, mums bija stundu starplaiks, pauze, stundu, vai varbūt tur mazliet vairāk, varbūt vēl kā, viņš ievilkās, un nesa ēdienu. Nesa, vai tur bija, to es neatceros, vai bija arī kaut kāda zupa varēja pasūtīt, un otrais ēdiens, ja karsts, kārtīgs karbonādes nes. Un tad mēs kaut kā varējām turēties, ka tu vienreiz dienā iet tā kārtīgi ap kādiem 4. Tā mums nesa, tad bija tas pusdienas laiks, un tad lika vaļā atkal līdz 10:00. Nevarēja, tad bija kaut kāds pāruns vēl kaut kas, un tu mājā aizēja, un tās bija 5 dienas. Nekad pēc tam vairs tā nekas nav bijis. Citreiz ir izrādes varbūt tādas, ko mēs esam pa nakti studējuši, bet tā ir mūsu griba, ja. Balle arī bija kārtīga. Balle bija vecajā kultūras namā, kas tagad ir nograuts.
un kas nav vairs, ja, bet tas bija brīnišķīgi, es nezinu, varbūt tādēļ, ka tā bija jaunība, ja, bet tā bija brīnišķīgi, balle bija, tur no Rīgas bija sabraukuši ciemiņi un visi apsveicēji un 50 gadu jubilē uz skatuves, tas bija viss, kamēr visiem izdalīja visas balvas un visus, kā saka, goda rakstus un tā tālāk tur, pēc tam tā balle pēc izrādes, ja, balle. Nu, simtā tā vairs nebija. Simto, kad mēs svinējam, tādu balle vairs nebija. Man liekas, ka es pat, ir bijušas arī balles, vēl ir Bolševiku klubā. Man liekas, ka 60 gadu balle arī tā bija Bolševiku klubā pie jūras tur. Un tas 70 gadi arī laikam bija tur, jā. Bet pēc tam jau viss, tā, pačāks, varbūt, ja es tā varētu teikt. 100 mēs nosvinējam tur pat teātrī. Varētu teikt, jā, svētki, protams, ka svētki, jā, bet, tas vairs nav tā, es nezinu, varbūt tas tāpēc, ka attiecīgi gadi pienāk, jā, bet man liekas, ka 100. jubilei, tur vajadzēja būt kārtīgai tai ballei tādai. Viņi nebija, varbūt ir apstākļi un ir naudas problēmas un vēl kaut kas varbūt, bet tad nebija nekāda problēma, neskapēc. Un balle bija liela līdz rītam, tiešām līdz rītam. Un vēl pēc tam, jā, tādu. Ko es vēl varētu teikt? Ir tāda izrāde. Es neesmu no tiem, jā, kas tā smalki atcerās, ko viņš kurā izrādē darījis un kā tas ir, bet ir tādas izrādes arī, kas paliek ļoti atmiņā. Un bija tāda izrāde 2 vienā kupejā. Tā ir poļu autore Osecka. Un saucās oriģinālā, viņa saucās ķiršu garša vai apetīti uz ķiršiem, ķiršu garša. Un viņa iestudēja Cepurītis režisors no Leļu teātra. Viņš jau bija iestudējis pirms tam dažas izrādes un tās arī ar tādiem lieliem panākumiem un arī šī izrāde turējās uz Locinieka un uz maniem pleciem. Otrs sastāvs arī uzradās, ka mēs jau bijām pusē. Tā bija Jaunzemaina un Kauliņš, Ivars. Bet kaut kā tā sanāca, ka tas izbraukums smagums lielais, jā, 2 cilvēki brīnišķīgi sūt uz visām mazām kabatām tajā laikā. Un tas kaut kā iznāca uz mūsu abu pleciem. Un kas jau ir par daudz, tas ir par daudz, jo tai vienā sezonā mēs gandrīz 100 izrādes nospēlējām. Jūs saprotat? Mūs vienkārši lika, jā, un mēs, jā, un 2 gabali, un mājās vēl bija un ieraksts, uz ieraksta tur bija dziesmas, katram vismaz savas 12 dziesmas izrādes laikā nodziedamas, jo it kā pie katras ainas bija, viņa bija muzikāla izrāde, bet tas bija ieraksts, viens operators tev palaiž to, tās pogas saspiež vai ne, un tu dziedi, jā. Mājās bija orķestrīts, un viņas bija tādas mazliet džeziskas vienotru reizi, bet tur visādi tie stili bija. Un jā, vienā sezonā gandrīz sakarā to, kas mājās vēl nospēlēts, un vēl arī ko otrs, jā, jo mums nebija brīva laika. Tā, ka mēs varam, šodien man nekas nav teātrī, rīt man arī nav nekas. Tā netika plānots. Plānots bija tā, ka tev ir no rīta mēģinājums un arī vakarā mēģinājums.
Un vakarā mēs līdz 9, vai es atceros tos pirmos gadus, to 50, 58, 9, ja, 60 gads, tad mēģināju līdz 10 vakarā. Mēģinājums. No rīta mēģinājums, ja vakarā nav izrāde, tev noteikti ir vakarā mēģinājums. Tu nekur nespruksi, jā. Nebija nekāds tāds. Tagad, protams, es nezinu, vai kāds būtu ar mieru pat varbūt, es nezinu. Nav. Nu, protams, Rīgā nebija tāds režīms, vai ne? Rīgā, ja tev nebija izrāde, tad tu biji brīvs. Bet, un no rīta tevi mēģinājums, un varbūt arī nav tas mēģinājums, tas ir atkarībā no kāda tev tā loma. Bet tos pirmos gadus es atceros, jā, no rīta un vakarā, līdz 10 pat. Un es zinu, ka mēs ejam mājās it kā, jā, un tai vecajā Romā, kas skaitījās veikals, jā, tagad jau tur ir citi, tur bija tāds pārtiks veikals, un ka mēs varam paspēt līdz tam vēl nopirkt kādu sieršķēli vai kaut ko tādu, kas tev tā kā priekš brokastīm rītā varētu būt, jo pa kur laiku, tur vajadzēja tā, ar tādu, jā. Un redzat, un tad, ja tu esi nobraucis tās 100 izrādes gandrīz tai vasarā, 2 mēnešus tu brauc pēc kārtas, es nevarēju autobusā iekāpt. Es esmu Rīgā, es, protams, pavadu visu to savu atvaļinājumu pie tā bērna, lai vismaz mēs to mēnesi esam kopā un lai mēs varam tā. Un es pat nekur, teātris brauca, tādas rīkoja ekskursijas, viņi brauc uz Karpatiem. Un es domāju, es no viss tā atteicos, lai es varētu tajā atvaļinājuma laikā būt kopā ar bērnu. Es domāju, es varētu 60 kilometrus iekāpt autobusā Rīgā un aizbraukt pie savas tantes, bet man liekas, ka es arī tur vairs nevaru aizbraukt, jo tas autobus man vienkārši jau iedomājoties man jau viņš ir ievjās pilnīgi, jā. Es labāk tad vienalga ar kādu satiksmes, vai tas ir tramvajs, trolejbus vai vilciens Rīgā, kur mēs uz dārziņiem braucam vai kā. Bet autobusā es nevaru iekāpt, jā. Un vēl, tajā izrādē man vajadzēja izsmēķēt katru vakaru 2 cigaretes. Jā, zina tā. Un tagad, tā, bet es nekad neesmu tā smēķējusi es varbūt esmu viena no tām retajām aktrisēm, kas nesmēķē. Bet to es negribētu jāsmēķēt. Bet tur man tas jādara un es jau esmu pieradusi, zinat. Un tagad ir kaut kāda atvaļinājuma laikā kaut kāda kompānija vai kaut kas tāds un saka, vai tu ar neuzsmēķi? Jā, es gribu, jo man prasās gandrīz jau, jūs saprotat ar tādu, jo tu esi ieradzis, bet es sevi tā vienkārši turējos un nenolaidu, jo es varēju mierīgi sākt smēķēt, man pilnīgi prasījās. Pēc tik ilga laika, 2 mēnešus, jā, tu esi katru vakaru 2 cigaretes izsmēķē, noteiktā laikā nāk cits vakars, un man prasās, kāpēc es ne, jā, kāpēc ne? Tādu. Vēl par to pīpēšanu, es esmu arī Trīnas grēkos. Pīpējis, man bija jāpīpē, tas vesels tāds skats bija. Mums gāja Trīnas grēki, tur arī bija gandrīz pie 200 vai pat bija 200 izrādes mēs nospēlējām. Vīgners rakstīja mūziku, mēs viņu pat platē ierakstījām, jā, tā viņš skatījās, un tur bija ieraksts, un mēs uz ieraksta dziedājām. Tās bija brīvdabas izrādes. Un, blakus gāja 6 maz bundzinieki arī ar viņu mūziku un ar ierakstiem. Un, tas mums atviegloja it kā dzīvi, ja? Jo, ja tev ir ieraksts, tu zini, kā tev tur skanēs, vai tu esi mazliet vai ne, bet viņš saglabā to kvalitāti. Varbūt daudzās muzikālās izrādēs, kur bija arī orķestris līdzbrauc, un bija arī ieraksti līdz,
Un tev ir jābūt formā. Tas prasa ļoti tādu, jo kā tad tu tur izdziedās to si bemolu vai tur kaut kādu, visādas lietas bija. Nu, klasika, jā, teiksim, vai tas ir kaut kāds Lehārs vai Štrauss vai kur, nu, tur ir tādas lietas un tev jābūt formā. Bet šeit mēs varējām, nu, es negribu teikt tā palaisties, bet tu skaidri zini, ir šis ieraksts. Un tur viņam taisnība, ka tas saglabā un nu, tādu garantēja, tā var teikt, tādu nu, līmeni izrādēji profesionāli. Tas viss tika ierakstīts studijā un bez atlaidēm, jebkādām. Un tur arī man bija jāpīpē. Un tās bija briesmīgi, taisnība sakot, pirms mums bija tāds pīpēšanas duets ar Āboliņu abiem. Āboliņš pīpē un es iepīpēju riktīgi tos dūmus, man tā mēle pilnīgi no tās pīpes, jā, es nezinu, ko tur kā tā tabaka un kas, bet man likās, ka man gribas tā nokasīt, jā, pēc tam. Un tur bija arī sviestmaizes rika un kārtīgi rekvizīts, jā, kārtīgi maizes rika un tas sviests. Un tad es aiziedam kulisēs, jā, ar to maizes riku, jā, to pīpu, tad es tā, to mēli laidu pa to sviestmaizi, lai es dabūtu nost to ārprātīgo rūgtumu. Nu, tas bija diezgan, bet droši vien, ka pierod pie tādas pīpes, ja tā bija kārtīgi pīpa, un kārtīgi vilku, un kārtīgi dumutuļi gāja gaisā. Un publikai patika, protams, jo vairāk, jo labāk, vai ne? Un tā. Nu, tas pat tādām pīpēšanām. Un pašā sākumā, ja pa pīpēšanu runā, pašā sākumā es Ances Silnovskas vietā ielecu čigānietes lomā Vecā jūrnieka Ligzdā. Tā arī bija slavena izrāde, ko rādīja pat Liepājas teātris Maskavā. 57. gada decembrī viņi brauc uz Maskavu un rādīja šo te Maskavā, bet, nu, zināt, kā mainās visādi un tā, un es tāda jauna, jā, arī ar visu, un tā ka tāda vecāka tā čigāniet, jā, tāda, nu tāda epizode bija, tas bija vienā tādā ainā, jā, tāda epizode, un tur arī tā pīpe, jā. Nu, tur es laikam tā nepīpēju, bet tas ir tāds mirklis, un tagad, nu, es esmu samācījusies, un man ir iztaigāts viss tās mizanscēnas, un tagad, nu, nāk tas mans skats un sirds sit, jā, un kā, nu, es uziešu, kā tas būs, un es skatos, ak, Dievs, visas tās kulises no vienas puses, no otras pilns ar kolēģiem, jā, visi skatās, ko ta šī nu darīs, kā ta nu iznāks, jā, ar tādu, un to es ar tādu, un es visu pīpi, visu čigānisko tādu nodevu, jā, nu es nezinu, un mēs pēc tam ļoti daudz braucām. Arī tur arī tai skaitā bija tās 18 dienas. Nu, vienīgais tas labums tāds, ja, ka, nu, tā ir viena epizode, vai ne, un tu neesi no sākuma līdz galam. No vienas puses atkal, ja tu esi no sākuma līdz galam, tu jau nemani, ja, kā tas laiks un kā tā izrāda aiziet, un tev ir tā. Bet, nu, tā ir tāda epizode, un tā mēs varbūt kopā. Izeja arī bija tāda, nu, kā saka, tāda kaut kādas, nezinu, mazāka loma tur, un tad, nu, mēs esam, jā, nospēlējuši, mēs varam iet, teiksim, uz upi, papeldēties, jā, katrā vietā ir kaut kur kaut kāda upe, vai tā ir Rūjiena, vai ne, tur ir tā Rūjas upe, un es kaut kā šodien atceros pēc visa, jā, tā, nu. Un tu vari arī mazliet baudīt un uztvert to Latvijas dabu. Tā mums bija, jo ja tev ir tiešām, ja tu esi tā kā divvienā kupejā, kur tu esi no sākuma līdz galam un tu nenoeji no skatos, jā, nu tad tas arī tu pēc tam nu, tas nav tā, jā, ar tādu, tu tev prasa lielu enerģiju. Un,
Nu, man jāsaka, man tādas vislabākās atmiņas, kaut gan es arī samaitāju šai, divu vienā kupejā, jā, es samaitāju savu sirdi. Nu, tur bija visādi kreņķi, jā, un visādi pārdzīvojumi. Un es dabūju griezties pie ārsta, jā, un man uz ilgu laiku bija, nu, tāda pārsitiena sirdī. Un tikai piedzima Emīls, tad tas tā izgaisa, jā. Bet, un tas zināmā mērā arī no nerviem, vai ne vispāries, viss bija kārtībā, bet no visiem tiem pārdzīvojumiem, arī no tās slodzes varbūt ar tādu, jo ir tur tāds skats. Tā, ziniet, tā liekas, visi kārtībā, visi jauki, bet ko tas aktieris kādreiz pārdzīvoja? Tāds skats, es spēlēju tādu ielas meitu, jā, jo tur mainījās viss tās lomas, un tur arī katrai tā dziesma, jā, un tagad Leonam ir tā dziesma, un es esmu tā atlaidusies, galva viņam klēpī, un viņš dzied to dziesmu. Un man sākās, jā, viņš dziedes it kā tā, man sākās pasit tā sirds un nesit vairs nemaz. Un pēc laika, jā, uzsit atkal. Un es domāju tā, nu tagad tūlīt būs tam pantam, jā, visi, un man jāceļās augšā, man jāsāk spēlēt tālāk savus gabals atkal, kas ir, jā. Un es nezinu, vai es piecelšos, vai es varbūt arī palikšu turpat. Bet, protams, es piecēlos, es visu to izturēju un nebija nekas, nekādas, tādas, kā būtu jāsauc kaut kādā ātrā palīdzība vai kaut kas nebija tāds, jā. Un es saku, un es dzēru ļoti daudz zāles, gāju ar pie doktora, jā, un pēc Emīla piedzimšanas viņš kaut kā izlīdzinājis un nekad mūžam vairs nav nekāda pārsitiena bijuši. Jūs saprotat, es tā domāju, redzi, nu ko var, jā, un tur varbūt arī pie savas vainas bija režisors, kas mūs mazliet ar Leonu tur tā, bet tā, kas bijis, izbijis, jā. Bet abiem mums viņi sagādāja ļoti lielu prieku, es varu teikt arī Leonu vārdā, jā, un tā mums bija tāda izrāde. Un lai arī lika, ka mēs nospēlējam tik daudz izrāžu skaitu vienā sezonā, tas ir daudz par daudz, taisnību sakot, jā. Bet mēs turējāmies formā, un mēs kā saka, jā, arī teātrim naudu pelnījām ar tādām izrādēm. Un vispār viņi bija tajā laikā modē, viņi bija tulkojis Jāzeps Osmans, un kā mēs strādājam no sākuma pie šīs izrādes, mēs braucām uz Rīgu. Cepurīts bija Rīgā, jā, viņš ir Leļu teātra režisors. Mēs iestudējām visus muzikālos gabalus, jā, mēs iestudējām tā kā Rīgā. Jo koncertmeisteri mums bija visiem šodien zināmā Ivona Šakale. Un viņi kaut kur tur, es nezinu, Blaumaņa ielā, tas bija tādā arī ļoti glaunā namā, viņai bija jābūt tur, un mēs ar Leonu braucām uz Rīgu, kā nu mēs tur, un tur arī pie viņas tās stundas un viss, un arī mēģinājumi ar cepurīti bija Rīgā. Jo neviens jau neprasīja, vai tev vajag, varbūt man vajadzēja tajā mirklī būt Liepājā, bet, nē, jā, un mēs ar neko, mēs tiešām, tas aktieris vienmēr ir tāds, jā, laikam, ka viņam ir jāpiemērojās, viņš piemērojās tam apstākļiem tiem, kādi, izveidojās. Un varbūt, es saku, varbūt mums bija tādas it kā tādas nesaskaņas mazliet, un mēs varbūt, es varētu teikt, tikām mazliet, jā, apskādēti abi, jā, ja tā var izteikties, bet tik un tā tas neko, mēs kā saka, spēlējām, un
vairāk kā 100 izrādes nospēlējām. Jo kādreiz jau ir tā, ar tiem 2 sastāviem, vai ne? Kā viņi tur uzrodās un kāds grib kuram. Nu tā. Es gribu teikt, ka agrāk, es jau laikam stāstīju pagājušā reizē, ka mēs ļoti daudz pilnīgi tādas, piemēram, Pērs Gints. Mēs studējām pa naktīm viņu, koncertu uzvedums, Liepājas teātrī gāja ar visu orķestri, ar Laumu Vanagu dziedāja tās Solveigas dziesmas, es spēlēju Solveigu, Kauliņš Ivars bija Pērs Gints, Milgrāvs tur piedalījās, Dreiblats arī piedalījās, mēs viņu pa naktīm, jūs saprotat, iestudējām. Un neviens mums nepielika ne 5 rubļi tajā laikā par to, ka mēs to esam izdarījuši, Un es nezinu, mēs it kā varbūt arī nemaz tā kā neprasījām. Ko tu tur var prasīt, vai ne? Tu gribēji to Pēru Gintu, Un bija vairākas izrādes, kas notika, un tur ir es nezinu, vai arī Laumiņa dziedāja tā, viņas pa brīvu, vai tur viņām kaut ko maksāja, jo tas bija kaut kur, tā kā no malas, viņi toreiz muzikas skolā, vai viņi strādāja, vai viņi mācījās, es pat īsti nepateikšu, Jo tas jau bija tas laiks, kad muzikālais teātris jau bija atkal nolikvidēts. Tas bija kaut kāds 63. gads vai 5. es nepateikšu tagad, Un publika mūsdien Liepājā ir vēlējusies kaut kādu, muzikālu. Un režiju uzņēmās Migla, tas bija tāds kā koncertu uzvedums, man bija tāda plikiem pleciem, tāda balta kleita, vairāk nekas tā es to Solveigu, jo tas ir koncertu uzvedums, un skats ir, tur ir Solveigai, teiksim, ar Pēru Gintu, ir tas skats, tur ir, atsevišķi tādi lielāki, skati, un Irina Tīra toreiz dejoja Anitras deju, Tas bija ļoti interesanti ar visu, Un tas nav vienīgais. Mēs tur Astras Krodeli taisīja tādas dzejas, tādas uzvedums, ja var teikt. Un tas viss arī bija ārpus darba laika. Tad vēl atkal mēs tādas muzikāls, piemēram, izrāde bija, ar ko tiešām teātrim naudu pelnīja, brauc apkārt jau. Orķestris dzīvais brauc līdz, tā bija tā mīlas dziesma. Orķestris brauca līdz, vai stāstīja pagājušreiz, ka viola nevarēja paspēlēt pilnīgi, un Talsos ir izrāde. Brīvā dabā visas šīs izrādes notika. Un, tur bija visi, kas varēja padziedāt, tas nebija tāds, tur bija arī dejotāji, jo bija tāda, mums ļoti laba tāda režisore, es teikšu, un arī viņa bija liels darba rūķis, bija Karmena Austrum, kas ir no Kauliņa Ivar kurs, no Pūcīša kurs viņa bija. Viņai arī tas teātris, tas bija, man liekas, tas bija, tā bija sirds, Un viņa savāca arī dejotājus, viņa iestudēja šīs dejas tādā, un tas arī viss pa brīvā laikā, tas viss ir tikai, tādā, tas ārpus teātra tie cilvēki nāca, un viņi arī brauc izbraukumos, cik viņi varēja, vai ne? Un tagad ir Talsos izrāde. Šī mīlas dziesma. Ir kaut kāda maija beigas, man liekas. Bet pēkšņi uzreiz vakarā paliek tikpat augsts kā vakar aizvakar, pēkšņi uzreiz. Un ir tumšs, un ir, protams, visi prožektori un viss, bet ir tāds augstums, ka man liekas, ka nāk jau uz nulli, jau kaut kādi ir 3 grādi vai 4 grādi,
tie violnieki nevar paspēlēt. Kā mēs varam padziedāt? Nav saprotams, ja? Plāna kleita, ja? Pleci pliki, tāpat kā nākās pie šitiem visiem muzikāliem gabaliem. Un nav ne tā ādas apmetņa, ja mēs būtu padomājuši par to, ka tāda situācija, varēja jau kaut ko izdomāt, bet neviens nav rēķinājies ar to. Padzieda elpa, nāk mutuļiem, ja, ārā viola nevar izspēlēt to, kas viņai jāspēlē, klucis diriģē, viņš, protams, viņš atsāk vēlreiz, jo nevar izspēlēt, nevar saprast, kas kur ir. Un, protams, ka pēc viss šitā nāk arī tam aktierim kaut kāds histērijas pilnīgi jau virsū. Nav jau tā, ja, ka viņš ir, kā saka, cilvēks ar biezu ādu un viss. Pēc šādiem, ja, ka tu neesi varējis izdziedāt vai atdot visu, ko tu esi gribējis, bet publika, protams, neiet mājās, vai ne, viņi noskatās visu, un kas ir milzīgi teātrim, ja, un tagad kādas mums tās gulēšanas, tās arī tur nav nekādas spožās, ja, tajā laikā jau vairs negulēja tais saucamajās raskladuškās, bet, sāka viesnīcas, bija uzceltas viesnīcas Latvijā, jo līdz tam jau nebija, mēs gulējām šausmīgos apstākļos. Un tā, bet, arī nav, ja, nav ne tā guļas vieta tāda kārtīga, kā vajag, un pēkšņi mums it kā paši aktieri sāka organizēt, ja, ka mēs gribam braukt, labi, mēs braucam tālāk, ja, pa dubļiem, un tur visādi ir gājis, un tās mašīnas iestieg un netiek tālāk, un mēs esam uz ceļa, un uz rīta pusi tikai mēs tiekam gulēt tai viesnīcā. Un, labi, izguļās, guļ līdz 12, vai kā var, bet tu esi pārselis, tev kājas ir dubļos pilnīgi, viss tev tie apavi jāmazgā vai kaut kādā veidā. Zinat, ir gājis ļoti, ļoti raibi, ja? Un pēc tam atkal, protams, tu jau nomierinies, saņemies, un tu nākošā vakarā atkal ej, un tur ir atkal savādāk tie apstākļi, vai ne? Un tu vari varbūt, nomierināties un darīt visu pēc labākās sirdsapziņas. Orķestrīts, jā, mums brauca līdzi, un tas arī bija savas 12 dienas. Vismaz savas 12 dienas, un tad arī liekas, un tur nav ieraksts vairs, tev ir jāturās, tev ir jābūt formā, neskatoties, ka tu pa dubļiem esi brīdis, ja priekšējā vakarā, un naktī, ja, ka tu izkāp laukā no tās mašīnas, nemaz saka, labāk nekāp, ja. Un, tādi tie apstākļi, to neviens nevar tā īsti aptvert. Un neskatoties uz to, mēs atkal un atkal esam rīkojuši šādus koncertus, varbūt, ka tas ir bijis mazāk tās izrādes, ja tādas, kur ir muzikālās izrādes. Un es teikšu tā, tu varēji, es teiksim, pa sev konkrēti runāju, jā. Es varēju padziedāt. Es varēju to, varbūt, ko nevarēju izdziedāt, jo muzikā, diemžēl ir tā, vai tu paņem, jā, tur to silvemolu, vai kaut kādu zemāk varbūt, bet tev ir jāizdzied tas, kas ir uzrakstīts, jā, un tā ir klasiska opereta. Man jāsaka, ka es nekad nedomāju, ka es dziedāšu. Nekad. Es zinu, jā, es dzirdu, mana dzirde varbūt, es skolā, jā, korī dziedāju, ansambļos tur dziedāju, mums bija brīnišķīga Rīgā 5. vidusskolā skolotāja Irēna Pabērs, kurai arī bija, tā dziedāšana un tas koris, un tā bija viņai bija sirdslieta. Un viņi tiešām ar sirdu, mums bija mūzikas pulciņš skolā, un tur mēs par Mocartu, un tur vēl visādas savādākas, jā, kā saka tāds.
tas nebija tikai, jā, mums bija dažādi sarīkojumi un es lasīju tur, faktiski es vairāk, jā, nodarbojos ar runāšanu tur. Dziedāju, jā, es dziedāju ansambļos, dziedāju korī, jā, tādu, bet tādu solo es nedziedāju. Un teiksim, es nebiju arī, labi, mani ved uz operām, ja, man bija, tad, kad es biju māsa, ja, tēvs ar māti gāja uz operu un ņēma man līdzi, ja, un es tiešām sēdēju un klausījos, ito Aidu, ito Rigoletto, ito Faustu, ito, ja, visu, ja, un, zinat, un es tādu opereti, es nebiju redzējusi nevienu izrādi. Faktiski pirmā izrāde bija Zaļā pļauja, ja, kad bija nodibināts šis atjaunots ansamblis. Es pa vakariem gāju skatīties, mēģinājums man nav vairāk, jā, es varu ieiet teātrī zālē un paskatīties, jā, un tās bija, bet ka es pati dziedāšu, un ka es pat arī tai Zaļā pļavā dziedāšu vēlāk, es to pat tā iedomāties nevarēju. Un man liekas, ka es kādreiz mūrniekam vēl kaut kā tā, to man pēc kaut kāda ieraksta, ja, jo viņš bija ierakstīts šī saruna. Mūrnieks man teica, kā, tev tur ir vajadzīgs tā, un dziedi tagad, un dari, un es saku, un man kaut kas tur neiznāk, un es saku, es neesmu te pieņemta, zinat, kā galīgi jauns tāds, ja, es te neesmu par dziedātāju pieņemta, es esmu aktrise, ja. Un beigās, redzat, jūs saprotat, tā aktrise, jā, sanāca, ka viņai, es dziedāju itai Zaļā pļavā vēlāk, ko atkārtoju, un arī tagad grib šodien, lai teātrim būtu nauda, viņi grib, jā, viņi skatās uz to Zaļo pļavu, jā, jo tā ir, tur ir komēdija, tur ir joki, un nekas tur īpaši nav, to var arī izdziedāt. Kaut gan pirmam pārim ir daudz ko dziedāt, un ir vajadzīga savu vokālā forma, jā, to katrs nevar. Un vēlāk Skaistā lēdija, jā, Havajs puķa, Dolāra princese, visas šitās, visas, kas nesa tā naudu, jā, un, es teicu, Havajs princese, Dolāra princese, es tikai princesi, Skaistā lēdija, jā, ar visām, kur ir, tas bija vajadzīgs, jā, un faktiski varbūt man patika, jā, jo es zināju, ka es to varu izdarīt, bet man varbūt aizgāja garām, gar degunu, kā saka, dramatisks lomas, ko es būtu gribējis spēlēt, un kas man varbūt arī tā kā, būtu pa spēkam. Bet nē, tu esi aizņemts tur, paralēli iet tas, viss. Un neviens man to naudu arī nelika klāt, tā kā šodien, jā, ka tu vari dziedāt, jā, nē, tas otrādi, ko tad viņi jau tur dzied, un tas jau nekas nav, un tā, un tas man varbūt kaut kur, es tā domāju, šodien, ja tu vari izdarīt to, ko mēs ar Gunāru toreiz varējām, jā, jo bija vajadzīgs pāris, ir galvenais pāris, un tie jau ir, tiem ir jādzied, nevar nolaist kaut kur transponēt vai kaut kā tādas lietas nenotika, jā. Tā dzīve ir bijusi. Jā, labi, pietiks, jā. Es tā sapratu, ka tepat esam galā. Tā. Brīnišķīgi. Es domāju, jā, jo tas ir mazliet savādāk, tas, ko mēs esam redzējuši, nekā tas, kā šodien cilvēks to dzīvi iedomājās, vai ne? Un kā viņš, kā aktieris, jā. Apstākļi, protams, un arī, visi apstākļi ir nauda, ir sadzīves apstākļi. Tā. Jā. Labi, ņemat pa labu. Mēs tā esam. Jā. Bija tā dzīve ir, jā. Jā, tā dzīve ir.